no ārpuses it kā parasti, ikdienišķi, pirmā stāva dzīvokļa logi. Tomēr jau vairākus gadus pārējiem kaimiņiem šī dzīvokļa īpašnieks ir reāla satraukuma pamats. Pirmā stāva kaimiņa profesija savulaik tālbraucējs šoferis. Reizā bijis vairākas nedēļas, kad pārradies mājās atpūties ar grādīgo dzērienu palīdzību. Tagad, kad sieva veselības problēmu dēļ ir pansionātā, bet pats pensijā, atpūta ilgst nepārtraukti. Viņš neko nestrādā pensionārs, viņš un visu laiku, kā saņem pensiju, visu laiku dzer. Un par dzīvokli nemaksā. Mājās viņam dzīvokļa bardaks notiek, elektrība viņam atslēgta, gāze viņam atslēgta. Visu kaimiņu visu sūdās, ka baigi spird. Turklāt tieši virs pensionāra dzīvokļa parādījušies nelūgti mājdzīvnieki. Kaimiņš otru stāvu viņam saka, žurkas staigāt, uz otru stāvu pa kanalizāciju viņam iesniekās kaimiņam. Un mēs nezinām, ko darīt tagad viņam. Jo Indas laikam neko nepalīdz viņš. Arī žurkas, jūsuprāt, ir viņa dēļ? Jā, viņas dēļ, jā. Arī miskas nenes ārā, neko nedara. Iedzīvotāju pacietībai pielikts punkts brīdī, kad kaimiņš savā dzīvoklī, tā kā viņam ir atslēgta gan elektrība, gan gāze, nolēma aizdedzināt sveci. Bet tāda smaka bija kā paralona degs. Tad es atvēram durvis, atvēram tāds, un kaimiņa 5. stāvā arī, 4. stāvā arī atvēra arī, bet, saku, baigas balti dūmi bija iekšā, visu kaptelpas. Pēc tam izsaucām ugunsdzēsus, izsaucām. Ugunsdzēs atbrauca un caur logu tika iekšā. Viņa durvis ir ciet, viņš ir ciet. Vēlāk ieradusies arī valsts policija, taču kaimiņš, kurš vēlējies sasildīties pats vai uzsildīt ēdienu ar sveces palīdzību, tiks cauri sveikā. Minētajā dzīvoklī noziedzīgs nodarījums netika konstatēts. Tomēr radās piedūmojums ēstgatavošanas dēļ. Mums satrauc, ka viņš vajag kā pensionārs saņems dzer, un viņam ne gāzes, nekā atslēga, nekā nav, viņš kur no svecetēm. Mēs baidamies, ka nedzīvina māja vēl. Pensionārs neko nedara, neko nevēršas, nekādas sociālas mājas, nekā nevēršas, viņš nekāds nevēršas. Viņš nepieprasa nekādus sociālos pabalstus? Neko nepieprasa. Un tas parāds, cik liels ir? Ap 10 000 eiro viņam. Līdz šim iedzīvotāji vērsušies pie nama apsaimniekotājiem, lai viņi risina problēmu un ved kaimiņu pie prāta. Kā apgalvo pārvaldnieks, bijis laiks, kad šī dzīvokļa īpašnieks visus maksājumus veicis kārtīgi. Pēc tam rēķinu apmaksa sākusi klibot, līdz izveidojies parāds, kas pretēji citu iedzīvotāju teiktajam ir krietni mazāks, tikai ap 2000 eiro, bet pietiekams, lai sūdzētu nemaksātāju tiesā. Dzīvokļu īpašnieku kooperatīvā sabiedrības Daugava, kā office atrodas man aiz muguras, pārvaldnieks no intervijas kameras priekšā atsakās. Viena telefona intervijā skaidro, ka viņa prāt situācija drīz būs atrisinājusies, jo dzīvoklis ir izlikts jau izsolē, kas beigsies pēc mēneša. Kāpņu telpā satiekam pirmā stāva dzīvokļa īpašnieka paziņu, kura viņam piepalīdz sagādāt no veikala vajadzīgos pirkumus. Jūs ziniet, kāpēc viņš visu laiku nemaksā par dzīvokli? Nemaksā par dzīvokli? Jā. Tāpēc, ka maz nauda ir pensija. Viņš visu naudu par dzīvokli maksāt, un par telefonu, un par televīziju. Bet viņam nav elektrības tagad? Tagad nav, jā. Tagad atslēdza. Vismaz ir dzīvs un vesels. Tagad droši vien guļ. Kliedz uz mums? Nē. Viss, es eju pie viņam. Viņš negrib ne ar vienu runāt. Tomēr dzīvokļa pašreizējais īpašnieks šeit dzīvos vēl vismaz mēnesi. Tādēļ kaimiņi ir pamatoti nobažījušies, vai viņš vēl kādreiz savā miteklī nesailgosies pēc vakariņām sveču gaismā. Tāpēc mēs vēršamies pie jums, kā palīdzēt, kā vismaz kaut kā viņš varbūt attieksies, varbūt viņam sociālā dienestā attieksies, varbūt palīdzēs viņam atbrauks. Rīgas sociālā dienestā skaidro, ja iedzīvotājiem šķiet, ka kaimiņam ir nepieciešama sociālā palīdzība, arī viņi var vērsties sociālajā dienestā un lūgt, lai dienesta darbinieki aiziet pie kaimiņa un noskaidro konkrēto situāciju.
Rīgas pašvaldības policijā skaidro, ja daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājiem ir bažas, ka kāda dzīvokļa īpašnieka dzīvesveids var novest pie nepatīkamām sekām, vispirms ir jāvēršas pie pārvaldnieka. Policijas kompetence šādās situācijās esot diezgan ierobežota, jo kamēr netraucē un neapdraud citus, alkohola lietošana privātīpašumā nav aizliegta. Šādā situācijā, kad dzīvoklī jau ir atslēgta elektrība un persona tur lieto alkoholu un ir izcēlēs ugunsgrēks, bija iespējams agrāk iesaistīt pārvaldnieku un dzīvokļu īpašnieku kopību, lai tad izvērtētu iespējamos drošības riskus un saulēcīgi vērstos tiesā. Arī elektrības atslēgšana pat par sevi jau norāda uz paaugstinātu drošības risku, jo, kā zināms, sveču lietošana alkohola reibumā rada paaugstinātu ugunsdrošības risku. Un šobrīd, kad šis tiesvedības process jau norisināts, pārvaldnieks vai persona, kas ir ierosinājusi tiesvedību, var informēt tiesu par faktiskajiem apdraudējuma apstākļiem un nepieciešamību šo te īpašumu atsevināt steidzamības kārtā. Savukārt, kad raidījums 4. studija informēja Rīgas sociālo dienestu par dzīvokļa īpašnieku, kurš pats nevēršas pēc palīdzības, nākamajā dienā dienesta darbinieki devās uz norādīto adresi. Pieņemt vai nepieņemt sociālā dienesta pakalpojumus, tā jau būs dzīvokļa īpašnieka izvēle. Jana Vītoļņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.